Godāties skatītāji, šobrīd Rīga TV 24 studijā ir Startautisko inovatīvo farmaceitisko firmu asociācijas izpilddirektors un vadības zinātņu doktors Valters Balēvits. Labrītiņ! Labrīt! Vispirms, kamēr mēs sākam runāt par zāļu cenām, par to, kāpēc mēs nevaram Latvijā dabūt tāds vai citāds zāles, kāda ir zāļu politika, tikmēr varbūt nedaudz īsumā par savu asociāciju. Startautiskā inovatīvo farmaceitisko firmu asociācija. Kas tas ir? Jā, SIFA, saīsinot, ir viena no vecākajām un lielākajām zāļu ražotāju asociācijām Latvijā, dibināta jau 98. gadā. Un šobrīd pārstāv 19 ārvalstu zāļu ražotājus, tieši tos, kas ir inovatīvie, jeb tie, kas izgudro un ražo medikamentus, kas attiecīgi iegūda ļoti nopietnas līdzekļus tieši pētniecībā un attīstībā. Tie ir pasaulē viena no zināmākajiem brendiem. Virkni no tiem, attiecīgi, viņu pārstāvniecības Latvijā tiek pārstāvēts caur šo asociāciju. Kā asociācija pagājušā gada beigās mēs veicām iekšēju pētījumu. Mēs attiecīgi noskaidrojam Baltijā, par kādām attiecīgi cenām tiek piegādāti medikamenti no ražotājiem. Respektīvi, ražotājs piegādā medikamentus un valsts, un pēc tam jau tālāk ir tālāk visa kopējā piecenojuma cēde, līdz tas nonāk līdz gala patērētājiem. Tad tā piegādes cena vai nu Latvijā vai Baltijā no ražotāju puses praktiski neatšķīrās vai bija ļoti margināli. Vienlaikus tā gala cena, kas ir patērētājiem, Latvijā uzrādīja tendenci, ka ir visdārgākā, jo attiecīgi ir virkni faktori, kas to ietekmē. Pirmkārt jau ir atļauti zāļu piecenojumi gan kompensējumiem, gan recepšu, gan ārpus OTC medikamentiem ir atļautie maksimālajie piecenojumi ir lielākie Baltijā. Papildus tam mums ir kompensējumiem un recepšu medikamentiem augstākais pienotās vērtības nodoklis, kas ir 12% Lietuvā 5 un Igaunijā 9. Šie ir tādi elementi, kas arī veido to kopējo ķēdi, kāpēc tas medikamentu cena gala rezultātā ir dārgāk. Un papildus tam, ko arī atspoguļo konkurences padomu pagājušajā gadā rudenī, zāļu lietrgotavs attiecīgi saņem no zāļu ražotājiem tā saucamās piegādes atlaides, mārketinga atlaides, plauktu atlaides, sauciet, kā jūs viņus vēlaties, bet tālāk tas neatspoguļojas gala cenā patērētājiem. Un šo attiecīgi sniegtās atlaides tik un tā neregulē nekā ar Minskam noteikumu. Minskam noteikumu regulē tikai atļautas maksimālās zāļu piecenojumas kompensējumiem, medikamentiem un recepšu medikamentiem. Viss, kas ir ārpus tā, viss ir ārpus regulācijas. Jāsaka tā, ka pēdējā gada laikā asociācija ļoti aktīvi strādājas tieši, lai šo jautājumu vispār aktualizētu Latvijas sabiedrībā un politiskajā dienas kārtībā. Viens no mūsu priekšlikumiem tā skaitā ir tas, ka šī piecenojuma politika Latvijā jāmaina. Tā ir novecojusi. Un, protams, ka zāļu ražotāji nevar būt apmierināti ar to, ka ja medikamentu piegādes cena Latvijā ir identiska Lietuvā vai Igaunijā, bet galda cena aptiekā ir dārgākā. Tas diskreditē produktu un diskreditē arī ražotājs. Tā nav ilgtermiņa sadarbības pieeja. Veselības ministrija, jaunā ministra, attiecīgi pēdējā, kas bija padomē, vienīgā, kas ir notikusi šogad, kas bija farmācijas jaunas padoma konstitīvā, attiecīgi arī lēma, ka pirmais jautājums, ko skatīs, nākamajā sēdē būs tieši piecenojuma jautājums. Kādus priekšlikumus, ko ministrija būs ņēmis vērā, to es, man grūti komentēt, to mēs visi redzēsim. Bet, katrā ziņā mēs būsim aktīvi iesaistīsimies šajā procesā. Šogad sanākusi vienu reizi, un tuvākajā laikā ir plānots, ka sasāks vēlreiz. Tādas bija solījums no ministrs. Ministri, jums arī ir asociācijai lūgus sagatavot kādus priekšlikumus par zāļu cenu samazināšanu, ja viņi jau to zina? Jāsaka, lūgus nav, bet mēs proaktīvi paši to darām. Mēs informējam gan ministri, gan arī valsts politikas veidotājs. Kā jūs domājat, kam ir izdevīgi šie maksimālie zāļu piecenojumi? Kādēļ, un, protams, ir saprotama ražotāja vēlme, lai zāles tiktu lietots, jo zāles jau arī noveco un nāk jauni modeļi zālēm, bet kam ir izdevīgi šie maksimālie piecenojumi? Kas to labumu gūsta? Tirgotāji vai valsts? Vislielākais izdevīgums, protams, ir tādam biznesa modelim, ja tev ir pieder lietrgotā un vertikāli integrēta aptiek ķēde, tad tas ir attiecīgi win-win scenārijs.
jūs attiecīgi varat pielietot maksimālo piecinojumu gan no lietergotāju puses, gan no aptieku puses un vēl paņemt no zāļu ražotājiem attiecīgi atlaides iegūt. Loģiski, ka Latvijā ir tāda nedaudz īpatnēja situācija, jo vairāk kā aptuveni 83% tirgus kontrolē 4 zāļu lietergotājus. Lai gan valstī ir vairāk mums kā 80 zāļu lietergotājus. Tā kā ir jāņem arī šis faktors. Nu, principā tā situācija šobrīd jau Latvijā ir tāda, ja jūs kā ražotājs gribat ienākt Latvijas tirgu, un tad, ja jūs vēlaties, lai jūsu produkts nokļūs attiecīgi aptieku plauktos, jums ir jāslēdz līgums nu, minimums attiecīgi ar šīm 4 lietergotavām, un tad vēl papildus jūs slēdzat vēl kādām dažādām, kas ir, nu, jums ir vairāk interesē attiecīgi tur reģionālā izteiksmē vai kur. Arī konkrētas padomu pagājušajā gadā norādīja, ka vidēji zāļu ražotājs slēdz līgums ar 5-6 tikai zāļu lietergotavām. Pat administratīvā procedūra, es neteiktu, ka ir ilga vai ļoti dārga, viņa nedaudz dārgāka Latvijā nekā pārējās Baltijas valstīs, bet tas mums nav iebildums par to, jo tās izmaksas ir saskaņotas ar zāļu ražotājiem. Par galvenais, kāpēc jauni produkti, kas ir tiešām inovatīvi, neienāk Latvijā vai jebkurā citā valstī, tas ir, protams, pieejamais finansējums, un Latvijā, nu, kā ASV sistēmā, viņš ir zemākais Baltijā. Protams, ienāk, bet, ja mēs runājam par tiešām jaunākiem, kas ir, nu, pasaulē reģistrēti, nu, pēdējo mēnešu laikā, nu, tad līdz viņi ienāk Latvijā, paiet vairāk gadi. Ja nu jāsaka, ka tas ir, tā ir nepieņemama situācija, un tas ir noteikti arī viens no punktiem, kas ir jāmaina, jo atbilstoši esošajiem regulējumiem, kāds ir valstī, 24 stundu laikā aptiekā ir jānovērš iztrūkuma zāļa, ja tāds ir iestājies. Vienlaiks jāsaka, ka nu, lielā mērā ietekmē to tas, ka ir vairāk faktori, ka nav īsti zināms, kādi ir uzkrājumi, lietergotavās vai arī lietergotavās tu neveic pietiekami lielā apjomā, lai apgādātu vietējo tirgu. Un vēl viens faktors, ka Latvijā ļoti izplatīta reeksporta tendence, ka medikamenti tiek reģistrēti Latvijā un izvest tālāk uz valstīm, kur tie paši medikamenti maksā dārgāk. Uz to pašu Vāciju, Nīderlandu, Beļģiju un citām valstīm. No ražotāju puses mēs piegādājam tik, cik mums attiecīgi pavaicā. Nav no ražotāju puses nav šeit nav absolūti nekāda problēma. Tas ir ļoti nopietns biznes Latvijā, kas jau ir izveidojies. Tas ir vērams vairāk kā 100 miljonu eiro apjomā. Un ir dažas lietergotavas, kas tikai to vien nodarbojas, kā ar zāļu reeksportu. Tas nav nekas nosodāms. Galvenais, lai tas neietekmē vietējo tirgu, vietējo patērētāju. Par interesi es nemācēšu teikt, bet skaidrs, ka jebkurā gadījumā Latvijas farmācijas jomā mūsu uzņēmumi, kas mums ir no divi lielākie grendi, priekš mums nacionālā mērogā mums šo šķiet ļoti lielu un nozīmīgi, mums viņi ir sirdī nozīmīgi, bet nu, tādā pasaules mērogā, protams, viņi nav salīdzināmi ar tām kompānijām un tām inovācijām, kas tiek pārstāvēts SIFS organizācijā. Jo, nu, tad viņi tiktu pasaules mērogā pielīdzināt ne pat vidējam, bet nu, tādam mazam mērogam. Bet jebkurā gadījumā es kā pilsonis novēlu viņiem veiks. Man nāk Eiropas līmeņa atskaits, nu, teiksim, nu, mediju monitorings un par, nu, Rigvir, lai mums liekas, iekšējā nacionāla līmenī liekas liela apjoma jautājums, nu, protams, Eiropas līmenī tāds netika skatīts. Ja no Eiropas Savienībā, nu, skaidrs, ka mums ir ļoti strikta noteikuma par medikamentiem vispār, kādas drīkst tirgot. Un vēl šogad ir stājusies jaunā regula attiecīgi par to, ka par iepakojumu, par marķējumu, lai izkaus jebkādas viltojumas medikamentu jomā, ko ir ieviesuši atkal zāļu ražotāju paši proaktīvi. Attiecīgi medikamenti Eiropas tirgu, nu, pēc definīcijas nebūtu pieejami kaut kādu viltojumu vai ievestie no trešajām pusēm, ja te ir, nu, tad tā ir kaut kāda kontrabanda vai, nu, jebkurā gadījumā. Es aicinātu jebkuru iedzīvotāju lietot tikai oficiālo ceļos iegādāts medikamentus tīri savai veselībai. Finansējums, jā, nu, finansējums veselības jomā ir akūti nepietiekams, jāsaka, uz to norāda virkne statistikas rādītāji. Ja, piemēram, mūsu Latvijas valdības mērķis ir sasniegt 4% no IKP veselības jomā, tad vidējais OECD valstu grupā ir virs 6%. Papildus tam jāsaka, ka pavisam svaigs ir Pasaules veselības organizācijas pētījums, kas publicēts šī gada maijā, tā skaitā par Latviju, kur Latvijā ir attiecīgi noteikts kā viens no augstākajiem pacientu izmaksājumiem veselības aprūpē, kas ir 42%. Tas ir 42%, mēs maksājam no savas kabatas, kas ir divreiz augstāks nekā Eiropas Savienībā vidēji. Un Pasaules veselības organizācija ir ieteikusi Latvijai rekomendācijas paplašināt gan kompensējumu zāļu klāstu, gan arī samazināt pacientu līdzmaksājumu apjomu, ko pacienti maksā
iegādājoties tā skaitā kompensējamas medikamentus, kuri nav kompensēti pilnā apjomā aptiekās. Ir finansējums ir būtisks, un mans aicinājums, protams, politikas veidotājiem būtu mērķēt augstāk, un tas nebūtu ambiciozi, ja veselības aprūpē būtu piešķirt 5% no IKP, un tas būtu vidējā termiņā manā skatījumā, kas ir jāizdara, un ko arī iesaka virkni prominenta organizācija, tai skaitā Pasaules veselības organizācija, jau šī gada maijā. Galvenais ir finansējuma nepieejamība sistēmā. Gan iekārti iekpirkumos, gan arī medikamentos. Ja pagājušajā gadā bija atbilstoši plānam apsolījis nedaudz vairāk kā 14 miljonu eiro, tika piešķirts 6,6. Papildus tam arī šī gada maijā tāda starptautiskā veselības pētniecības institūcija kā IQVIA nāca klajā ar publikāciju, cik Baltijas valstīs tiek tērēts uz iedzīvotāju skaits tieši onkoloģijas jomā finansējums. Tad Lietuvā tie bija 900 tūkstoši eiro, Igaunijā 800 tūkstoši uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem, un Latvijā 400 tūkstoši eiro. Tas nozīmē, Latvijā mēs tērējam divkārt mazāk uz onkoloģisko pacientu nekā Igaunijā un vairāk kā divas reizes nekā Lietuvā. Ja mēs runājam par medikamentiem, tad pagājušais gads bija pirmais gads, kad tika iekļauti, ja nemaldos, 12 vai 13 jauni medikamenti kompensējamā zāļu sistēmā. Bet, protams, tas neapmierina visu to pieprasījumu, kas ir nepieciešams, un medikamenti ir. Ir nepieciešams finansējums no valsts puses, lai tos iekļautu kāzēs sistēmā, kaut vai, ja valsts izpildītu to solījumus, ko pat ir apņēmusies. Tad jau mēs ietu jau krietni, būtu jau soli priekšā, jau kaut kāda virzība noteikti. Papildus tam, ja mēs runājam par jauniem medikamentiem, tad šī gada martā, SIFA katru gadu apkopo informāciju reizes gadā, cik ir jaunākās paaudzes medikamenti Baltijas valstīs. Tad uz šo gadu mārtu Lietuvā bija 88, Igaunijā 86 un Latvijā 53. Mēs atpaliekam būtiski, un lai gan pagājušā gada ietvarā ir iekļaujusi Nacionālās veselības dienas ir iekļaujusi 22 jaunas medikamentus, lietuvieši ir iekļaujuši vairāk. Un tā starpība, kas mums jau vēsturiski veselības aprūpes jomā mums ir iztrūkošā finansējuma dēļ, kas ir bijis, ka mēs esam tik ilgi atpalikuši no igauņiem un lietuviešiem, ir izveidojusies tik liela, ka mums jau vairs nepietiek ar to apjomu, ko mēs iekļaujam pagājušajā gadā 22. Mums ir nepieciešams kādas 30 medikamentus jaunas iekļaut gadā, lai mēs tuvākajā vidējā termiņā spētu tikai sasniegt lietuviešu vai igauņu sasniegumus, nemaz nerunājot par viņu apzīšanu. Un pirmie mēs neesam, un prieks, ka valdība gan iepriekšējā, gan esošā turpina uzsākt to virzību, lai attiecīgi veselības aprūpē pievērst papildus uzmanību. Nu, bet, protams, mēs vēlētos, lai arī no vārdiem tas pāriet arī pie reāliem darbiem. Jau pagājušajā gadā septembrī pirmoreiz Latvijā tika ieviests zāļu koridors, kur ietveros 97 medikamenti, kas ir iekļauti. Kompensējumā zāļu sistēmā tika samazināta no zāļu ražotāju puses par pāris procentiem līdz pat vairāk kā 40%, nu vidēji tie bija 20%. Šogad uz 1. septembra zāļu ražotājiem atkal jāsamazina zāļu cena. Vidēji tie būs atkal kā 20%. Tā kā, es domāju, ka šeit ir tā politika, kas līdz šim spēlēta no valsts puses, ir tā, ka tiek maksimāli izdarīts viss, lai zāļu cenas samazinātu uz zāļu ražotāju rēķinu. Gan ieviešot zāļu koridoru, gan attiecīgi tikai pagājušā gada ietvarā viena zāļu ražotāja no savas kabatas samaksāja 20 miljonus eiro Latvijas pacientiem par tiem medikamentiem, kurus neapmaksāja Nacionālās veselības dienas. Jo kā tiek noslēgts līgums ar Nacionālā veselības dienas? Zāļu ražotājs noslēdz līgumu Nacionālā veselības dienas par noteiktu skaitu pacientu, bet gala rezultātā pacienta skaits ir lielāks. Un tad tās starpības starp noslēgto līgumu un lielākā apmaksā zāļu ražotājs. Un tā veidojas 20 miljonu pagājušajā gadā. Un tā katru gadu. Zāļu ražotāji lielā mērā finansē veselības, teiksim, aprūpa esošos medikamentus Latvijā. Pagājušajā tie bija 20 miljoni. Skaidrs, ka kompensējumā zāļu sistēmas budžets, kāds ir Latvijā, mums ir zemākais Baltijā, tas ir jāpalielina. Tas nav nekas jauns, tā nav jauna ziņa. Par to zāļu ražotāji visā Eiropā veids kaut kādu, sāksim tā, par līdzmaksājumu, jebkurā valstī. Bet tas apjoms, kas tiek veikts Latvijā, viņš, protams, ir pietiekami augsts, un
Un jautājums ir par to, cik liela tā teik, ir pacietības latiņa ārvalstu zāļu ražotājiem atrasties vispār Latvijas tirgu un piedāvāt jaunākās inovācijas. Es domāju, mums ir teicam tai pašā, nezinu, Nacionālajā veselības dienestā, veselības ministrijā, zāļos aģentūrā. Ļoti patīkam cilvēku, kuriem strādāt, komunicēt, valsts patrioti, es nevienu sliktu vārdu nevaru teikt. Bet nu grūti ir strādāt tiem cilvēkiem, jo, kad tev pretī nav pieejams finansējums, tiem pašiem ārstiem, kā lai ārsts izvēlās, kuram pacientam izrakstīt jaunākās paaudzes onkoloģisko medikamentu, kuram nē. Jo valsts nevar nodrošināt visiem finansējumu. Nu, tāda situācija. Sekojam līdz par iegādi internetā ir līdz kaut kādam, protams, nu, teiksim tā, mēs katrā ziņā neierobežam tirgu, kā tiek tirgoti medikamenti. Mēs arī no iebildumu par to, ja viņi tiek tirgoti arī ārpus aptiekām. Vienlaiks, protams, tas jau, es domāju, ir nevis zāļu ražotāju kompetences jautājums, bet nu, veselības nu, profesionāļu jautājums, vai tas vispār ir atļaujams. Nu, katrā ziņā internetā tirgot vai nē, nu, tas ir diskusija jautājums, kas droši vien būtu jādara veselības ministrē no ražotāju puses. Nu, droši vien. Mēs neesam vērtējuši.